Esiet sveicināti šīs nedēļas raidījumā Nedēļa Smiltenes novadā. Un šajā reizē stāstīsim. Meža dienas ietveros Brantu pagasta Kainaižos paplašinās sulu koku parks. Smiltenes vidusskolā sveic olimpiāžu dalībniekus. Smiltene uzņem sacensības airēšanas slalomā. Orientēšanās sacensības mazā balva pulcē rekordlielu dalībnieku skaitu. Gala mērķa nav, mērķis ir ceļš. Ar šādu domu Brantu pagasta Kainaižos to pasaulē pirmais sulu koku parks, kurā aug tikai tās koku sugas, kas pavasarī dod pārtikā lietojamu sulu. Pērn aizsāktā iecere turpinās arī šogad, proti Talkas ietveros parks papildinājies ar 50 Ziemeļamerikas sudraba kļavām, nu jau kopumā iegūstot aptuveni 300 sulu kokus. Tagad ikvienam garām braucējam nepaliks nepamanāma vieta Brantu pagasta Kainaižos, kur to pasaulē pirmais sulu koku parks. Pulcējot kopā savus draugus un sadarbības partnerus, Bērzu sulas ražotnē Birzī īpašnieks Ervins Labanovskis turpina pērn iesākto neparasto un eksperimentālo ieceri – veido sulu koku parku. 50 sudraba kļavas, kas papildinās Kanādas cukuru kļavas, Latvijas parastās ir Norvēģijas kļavas, kā arī melnos valriekstus un, protams, Latvijas divveidu bērzus, kas ir āra un purva bērzi. Mēs veidojam, tad mums jau ir cukuru aleja, kur aug cukuru kļavas, mums ir melno valriekstu kalns un tagad būs arī sudraba aleja, kuru mēs šodien izveidosim. Saņēmuši norādes par stādīšanu, talcinieki ķeras pie darba. Savu roku pielikām arī mēs kopā ar kolēģi no laikraksta Ziemeļlatvija. Tāpat kā pērn arī šogad katram kociņam varēja dot savu vārdu. Līdz ar šīm Ziemeļamerikas sudraba kļavām parkā augs aptuveni 300 sulu koki. Tā vispār tā doma, tā stādīšana, jā, koku, kad mums visur apkārt izcirst, jā, bet stādam un skatāmies, kā aug, tāpat kā mūsu bērni, jā, kuri pieaug un aug, tā arī koki. Parka izveida top sadarbībā ar Smiltenes novada pašvaldību, kā arī akcijas sabiedrību Latvijas valsts meži, kas dāvināja Ziemeļamerikas sudraba kļavas, bet darbinieki meža dienas ietvaros piedalījās talkā. Jau vēsturiski meža dienas ir notikušas, tās ir tradīcija no Ūmaņu laikiem, kad meža cilvēki devās uz sabiedrībai pazīstamiem objektiem un nozīmīgiem stādīt savus kokus, ko viņi ir izaudzējuši kokaudzētavās, liepas, kļavas, ozolas, un nebūtu tas nebija meža stādīšana mežā. Mēs priecājamies, ka šī tradīcija ir atgriezusies un mums ir iespēja piedalīties šajā pasākumā ar sevis izaudzētām kļavām, kas ir Latvijas klimatam atbilstošas un ziemcietīgas, un es domāju, šeit ļoti labi jutīsies. Latvijā ir trīs veida koki, kuru sulu var izmantot pārtikā. Tas ir bērs, kļava un valrieksts. Sulu koku parka izveide ir ilgtermiņa pasākums, stāsta ražotnes īpašnieks. Gala mērķa nav, mērķis ir ceļš. Pamazām šo vietu izveidot tiešām kā parku, kas būtu atvērts sabiedrībai apmeklēšanai, bet, protams, arī kaut kad tālākā nākotnē no šiem kokiem varētu iegūt sulu, kur izmantotu gan komercijai, gan arī zinātnē. Jo pētīt, kādas ir sulas, cik dažādas, kāda ir sastāvi, un tā kā mēs aicinām šeien arī ekskursijas, tad mēs varēsim parādīt, nu, ka nav tikai un vienīgi bērs, no kur teks sulas. Bērs arī ir ļoti dažādi, un nu, būs tāds uzskats materiāls. Katrā ziņā jāsaka, ka piekš turisma tas mums ir nozīmīgi, jo Birzī jau šobrīd ir ļoti populārs un iecienīts turistu apskats objekts cevišķi ekskursantu grupām. Un tad līdz ar šo sulu parku, kas ir unikāls ne tikai Latvijas, bet arī Eiropas un plašākā mērogā, tad mēs iegūsim vēl vienu jaunu lietu, ko stāstīt, ko rādīt. Plus, protams, arī priekš šī uzņēmuma tas noderēs arī nākotnē, priekš sulām, produktiem, smiltenē, ražotām, labām un gardām lietām. Pagājušā gada talkā tika realizēta speciālisti skatījumā traka un drosmīga ideja – iestādīti 115 melnie valrieksti, kuriem šeienas laika apstākļi ir kā izaicinājums. Ziema pārciet ļoti labi, bet pavasara salnas netika labi.
izdzina lapiņas un tās ir nosalušas. Bet, nu, tagad tā kā apstaigājām un nu, ir aizmetņi jaunām lapām. Tā kā redzēsim vēl ar vienu, diemžēl, nevar vēl pilnīgi priecāties. Ja? Nu, it kā kokam nevajadzētu iet bojā. Nu, bet nu, viņš, protams, ir novaināts ar to, ka viņam tās lapas ir apsalušas. Nu, tā mēs te naktī cēlāmies, dedzināju salmu ķipu. Diemžēl vējš nebija pilnīgi precīzā tikai daļu no malriekstiem skāra, bet nu, arī tas nebija pietiekami, jo mīnus bija nu, pa lielu. Arī nākamā gada pavasarī noteikti notiks sulu koku stādīšanas talka, kurā aicināts piedalīties ik viens. Iespējams tad, Kainaižu pļavās savu jauno mājvietu radīs Amerikas dzeltenie bērzi. Mācību gads straujiem soļiem tuvojas noslēgumam. Šonedēļ skolās izskanēja pēdējais zvans. Mirkli pirms Smiltenes vidusskola suminēja tos savus audzēkņus un viņu skolotājus, kas gūši panākumus olimpiādēs un konkursos. Kā īpašu pārsteiguma dāvanu, svētku pasākuma dalībnieki saņēma kādas populāras Latvijas mūziķu grupas uzstāšanos. Smiltenes vidusskolā sirsnīgā gaisotnē sapulcējušies skolas audzēkņi, viņu vecāki un arī skolotāji. Mācību iestāde sarūpējas svētkus, lai viņiem pateiktos par ieguldīto darbu un gūtajiem rezultātiem dažāda līmeņa un mēroga olimpiādēs un konkursos. Šeit šodien viņa vecāki, jūs esat kopā ar saviem bērniem, jūs mīļiem mūsu skolēni, lai priecātos par tiem sasniegumiem, kuri tā pat vien neatnāk pie jums. Tas ir darbs, ļoti cītīgs, reizēm ar asarām, reizēm ar pārdiņu negribu, reizēm ar to, ka skolotājs varbūt pietur arī pie rokas un saka, ka tev ir jānāk un tev tas ir jāizdara. Bet reizēm varbūt vienkārši ir kādam, kuram ļoti veicis un padodas, bet kādam varbūt ir tajā jāieliek vēl lielāks darbs, kā viņš pats ir domājis. Smiltenes vidusskolas saime ir ļoti kupla. Tālab svētku pasākums notika divās daļās. Vispirms suminēja sākums skolas un pamatskolas klašu skolēnus. Vēlāk pateicības rakstus saņēma arī vecāko klašu audzēkņi. Jāsaka, šogad ļoti daudz bērni ir iegūši godalgotas vietas. Pirmo un ceturto klašu grupā tie ir 35 skolēni, 5.–9. Klašu grupā 63 skolēni un 10.–12. Klašu grupā 41 skolēns. Tās ir godalgotās vietas dažāda līmeņa olimpiādēs un konkursos. Jūsuprāt, ar ko jūs izskaidrojat, ka tomēr tik daudz šogad piedalījās šie jaunieši un arī kur ir tādi panākumi, kur ir tā atslēga? Jūsuprāt. Es domāju, ka atslēga ir mērtiecīgā darbā, atbildībā un tādās stabilās pamatīgās zināšanās. Tas ir tāds kopdarbs, manuprāt, skolēns, skolotājs un es gribu teikt arī vecāku atbalsts. Piedalīšanās olimpiādēs un dažādos konkursos ir papildu darbs. Lai sagatavotos, skolēni ziedo savu laiku arī pēc mācību stundām. Kas tev motivē šādos konkursos piedalīties? Jo to jau arī var nedarīt, tas ir papildus, darbs, laiks. Jo man katru gadu ir diezgan labi panākumi, tajā man uzreiz gribas vairāk tur piedalīties. Tas ir tas, kas saprot, ka man padodās tas priekšmets. Un tas man tiešām dod motivāciju darīt vairāk un uzlabot to priekšmetu, kas man labāk padodās. Un kā tu jūti, ko tu no tā iegūsti? Es uzlaboju savu pārliecību, es jūtos labāk par sevi un tomēr, jā, es kaut nedaudz jūtos labāk par sevi. Ko tu ieteikti varbūt citiem skolēniem, kuri šaubās piedalīties vai nepiedalīties, varbūt viņiem pat mazliet bail ir, kā ir? Ko tu ieteikti? Es ieteiktu noteikti piedalīties, tas bija ļoti jauki un vienalga kādu vietu tu dabūti, tik un tā tur piedalies un viss ir ļoti forši. Svētku pasākums noslēdzās ar īpašu un skanīgu pārsteigumu. Klātesošie dāvanā saņēma muzikālu sveicienu koncerta veidā no mūzikas grupas Carnival Youth.
Arī šogad Smiltene uzņēma starptautiskas sacensības ārēšanas slalomā. Latvijas, Lietuvas un Igaunijas sportisti sacentās par Latvijas kausa iegūšanu. Kopumā cīņa norisinās 5 posmos. Smiltene sadalīja 2. Posma godalgas. Pie Tepera ezera promenādes Valde Rosība. Sportisti gatavojas piedalīties starptautiskās sacensībās ārēšanas slalomā Latvijas kausa 2. Posmā, kas norisināsies Ābula upē. Sacensībām pulcējās atlēti no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Cik tu sen ar to nodarbojies? 2 gadus. Kas tev vilina šajā sportā? Nezinu, ekstremitāte. Interesanti visus vārds izanalizēt, izbraukt, kā vajag, kā nevajag. Mācīties no kļūdām arī, tas patīk. Kā spriežat, kādi šodien būs tie vārti un trase pati kā tāda? Man ir tā, trase pati ir klasiska. Manuprāt, tas piegājums pie 6. un 18. Vārtiem, kur ir straumas vidū pret vārti ielikt, tas varētu būt diena interesanti. Viņas pasties, kā kurš viņas ņem. Un tev šodien būs kāds izaicinājums? Nu, tie grūtākie vārti ir tie, kas ir pret vārti straumē, kurus daudz cilvēki paši domā, kā izbraukt, un katram ir sava tehnika. Sacensību mērķis ir popularizēt ārēšanas slalomu un aktīvu veselīgu dzīvesveidu, noskaidrot spēcīgākos Latvijas un Baltijas atlētus. Kāds ir tas mērķis šodien? Mērķis ir atgriezties un nobraukt, protams. Kādā ziņā atgriezties? Nu, kādu laiku neesmu to darījis tādā sacensību līmenī un nu, kādas laikam gadi 10 apmēram, tā kā būs interesanti. Nu, šogad esmu dažreiz pabraucis drusku ne šeit, bet tā kā nezinu, jauna trāda, nekad mužā tu neesmu braucis, tāpēc arī bija interesanti, nu, vispār atbraukt, paskatīties. Kāds tas noskaņojums jau vispirms? Ir sportisks? Katrā ziņā noskaņojums ir tāds, ka te viss mainīsies strauji, un manā, teiksim, veterānos plus 20 gadi, tātad es šeit esmu tikai fizkultūrietis, un man būs ļoti daudz jautru piedzīvojumu šodien. Kādā ziņā? Tādā ziņā, ka galvenais man ir trāpīt vārtos, jo straumi būs ātra, un es baidos būt pa lēnu vienkārši, bet nu mēģināsim. Latvijas kausa sacensības ārēšanas slalomā Smiltenē Ābula upē sportistus pulcē jau 3. Gadu. Lai varētu notikt sacensības uz noteiktu laiku, atver aizsprosta ventīļus, pa kuriem upē ieplūst ūdens masa, un īsā brīdī akmeņainā upes gultne pārvēršas par ārēšanas slaloma trasi. Tieši šāda, varbūt pirmo 2 gadu trase bija līdzīga. Tagad jau par cik mēs zinām, kā tas ūdens iet, mēs mēģinām dažādot. Tāpēc šoreiz ir izdevusies vissarežģītākā arī. Un tajā pašā laikā nu, tomēr arī mēs liekam tur, kur ir inventāram un sportistam daudz maz droši. Jā. Bet tagad ir gan sarežģīti, gan ātri, gan izturība un spēku prasoši. Dodoties trasē, sportistiem jārēķinās ar ātru straumi, virāžām, akmeņiem, kas veido mutuļus. Sacensības norisinājās 2 plūsmās jeb braucienos. Katrā no tiem atlieti veica 19 vārtus. Lielākais izaicinājums parasti ir vārti pret straumi. Pirmo nobrauc, nu, diezgan daudzām kļūdām, daudziem piezniekiem. Un tad man paziņoja to, ka man nepaņēma startu laiku, man bija jābrauc vēlreiz. Bet, nu, viens puses tas bija ļoti labi, jo tas procents bija ideāls, var teikt. Nu, bija jāpiestrādā pie ātruma, bet tā viss bija labi. Tad tev otrais procents labāks? Jā. Nu, kuri tev te ir tie vārti, izaicinājumi vārti? Te citi ir 6. Un 18. Tev arī? Jā, 6. Noteikti, jo tur tā sarežģīti. Pie visiem tā jāpiedomā tās visu trajektorijas un tā. Nu tā, interesanti, nu savādāk nekā citas sacensības. Kā veicās? Nē, nu man kā priekš ūdens turista, kurš principā nu, nav starp sportistiem, es uzskatu, ka labi. Protams, ir uz ko tiekties, līdz pirmajām vietām vēl tālu, bet neko, bija labi. Ko jums nozīmē labi? Nu, priekš mana līmeņa, mans 14. 15. Tik tiekšējā.
Tā kā ne, nu nobraukt īstenībā trasi tā bez sodiem. Bija sodiņi, cerams, ka piesniegs nekur nebija ieskaitīts, tā kā bija okei. Okay. Sportistiem nedēļas nogala bez sacensībām bagāta, jo Latvijas kausa trešais posms norisinājās jau nākamajā dienā Valmierā. Kopumā cīņa par Latvijas kausu notiek 5 posmos. Maijā Launkalnes pagastā aizvadītas igatējās mazās balvas sacensības, kas šogad bija arī 5. Latvijas kausa posms. Dienu iepriekš šajā pašā apvidū tika noskaidroti arī 2019. Gada Latvijas čempioni garajā distancē. Mazā balva savā vairāk nekā 40 gadu pastāvēšanas vēsturē pulcēja rekordlielu dalībnieku skaitu. Šogad Smiltenes novada atklātās meistarsacīkstes orientēšanās sportā mazā balva. Savus dalībniekus pulcēja Smiltenes novada Launkalnes pagastā, Kapusila meža apkaimē. Vienlaikus šīs sacensības bija arī Latvijas kausa 5. Posms. Pasākums, kas tā dalībniekiem ir orientēšanās svētki, pulcēja sportistus no visas Latvijas, kā arī no Igaunijas un Lietuvas. Tagad notiek pirmais Latvijas čempionāts vasarā garajā distancē, tas bija vakar, jā. Un šodien ir atkal mazā balva tradicionālā, un tā ir pēc skaita jau 44. Un arī Latvijas kausa etaps un ļoti nopietnas sacensības. Un abas dienas piedalās ļoti daudz dalībnieku, kādi nav pēdējā laikā mazās balvas sacensībās bijis. Latvijas čempionāts jau, protams, piesaista vairāk. Sacensības pulcēja vairāk nekā 500 dalībniekus. Pirmajā dienā Latvijas čempionātā cīņa notika garajā jeb klasiskajā distancē. Tikmēr mazajā balvā dalībnieki gatavojās mēroties spēkiem vidējā distancē. Pulcējoties starta vietā dalībnieki, kā lieli tā mazi, gatavojās savam startam. Te gan organizators teica, ka priekš bērniem šis apvids ir diezgan sarežģīts. Ko jūs par to saka? Kaut kā man tā bišķi nevajag, ka tas man būs pagrūti. Bet kā tu spried? Tev patīk šādi apvidi? Jā. Padodās tev labāk, mm-hmm. jā? Mm-hmm. Un kā tev, kā tu domā, kā šodien veiksies? Arī man liekas ļoti labi būs. Es domāju, ceru, ka labi noskriešu. Ir skaidrs, ka šodien ir daudz, daudz uzmanīgāk jāskatās karti, jo vakar tik sakļūdījos. Jā, tā kā ir forši, ka ir iespēja otrreiz ieiet tajā pašā mežā. Tā kā uzkāpt uz tā zirga, uz kura no kura nokrita un mēģināt izlabot tos kļūdus, kurus vakardien pieļāvu. Mazajā balvā organizatori bija sarūpējuši jaunu karti, turklāt sarežģītā apvidū, mežoles paugurainas daļā, kur dominē egļu meša un izveidojušās savdabīgas sarežģītas reljefa formas. Te vairāk visu skuju koku. Skuju eglītes apakšā ir ļoti daudz, ir tas grūtības sagādātās kritušie koki, tā ir daudz. Un reljefs ir tāds pamatā šodien īpaši, tāds zemāks, mazāks, daudz purviņu, daudz zaļumu kritumu, un tas jau samazina to skriešanas ātrumu un palielina sarežģītību, un ļoti bieži un daudz var nokļūdīties. Sieviešu elites grupā pārliecinoša uzvara Sandrai Grosbergai. Savukārt vīriešu konkurencē labākais bija mainieks Artūrs Pauliņš. Sacensībām izvēlētais apvidus bija izaicinājums. To atzina arī uzrunātie sacensību dalībnieki. Ko tad ir veicies tajā trasē? Labi, labi. Viss kārtībā. Ko nozīmē labi? Pārāk nav daudz lielas kļūdas un bija interesanti. Liela daļa dalībnieku. Kā jūs situācijā? Nē, man gan... Nē, es skrēju, jā. Bet pirmais apskatījos trīs citus punktus. Un uz beigām arī es apskatījos trīs citus punktus. Lai viņi tur ir vietā, ir. Visi bija vietā, varēja skriet uz savējo. Vienkārši nevarēja atrast savējo punktu. Atradu citus. Bet kopumā skrēju. Sarežģīts mešs, diezgan sarežģīts, diezgan zaļš un grūti skrienams. Ātri nav iespējams paskriet, un distance arī sarežģītības ziņā diezgan grūti. Kā pašam šķiet daudz kļūdas pielaidi? Jā, pieļāju kļūdas, kas daudz arī maksāja, bet galā tika.
Kļūdas arī nācās pielaist? Nu kā ir? Netipiski gandrīz nenācās. Ļoti netipiski. Jums netipiski? Man netipiski. Un šis apvidus ir jūsu? Kā ir? Kā jūs? Ja man to prasītu, teiksim, pagājušu nedēļu, tad es teiktu, ka nē. Kas mainījās? Šodien viegli bija? Šodien salīdzinoši, kā jūs domājat? Orientēties bija vienkārši. Nu, priekš manis vienkārši varbūt veicās. Nezinu. Nu, savu veiksmu ar vajag? Jā. Man patīk. Jā. Sestais Latvijas kausa posms norisināsies jau 18. maijā Vangažos, kur noskaidros labākos Rīgas čempionātā. Tikmēr Smiltenes novadā nākamais vērienīgākais orientēšanās pasākums notiks jūlija nogalē, kad būs azimuta 3 dienu sacensības. Un raidījuma noslēgumā kā allaž informācija. 25. maijā Jāņukalna estrādē vasaras sezonas atklāšana Smiltenē. Pulksten 19. dalībnieku gājiens no Smiltenes pilsētas kultūras centra un deju lielkoncerts. Piedalās grupa Ilģi, Smiltenes novada un viesu deju kolektīvi, bet pulksten 10. pirmā sezonas zaļumballe kopā ar brāļiem Auzāniem. Savukārt 30. maijā Variņu tautas namā izskanēs koncerts Lolitas balodes piemiņai. Mēs vēlreiz satiksimies. Uzstāsies jauktais koris Vidzemīte, Variņu tautas nama dejotāji, Lolitas meitas un draugi. Ieja par ziedojumiem onkoloģisko pacientu atbalstam. Ar šo ziņu mūsu raidījums arī dzene ir izskanējis. Paldies, ka skatījāties. Uz redzēšanos!